Re, viss ēters ir te! Uz skolu 1. septembrī dosies ne tikai vecāku un vecvecāku aprūpēti bērni, bet arī tie, kuriem pašiem nāks aprūpēt vai nu vecākus un vecvecākus, vai brāļus un māsas. Lielbritānijā jauniešu organizācijā YMCA strādājošā latvieta Egija Cinovska ir izveidojusi unikālu projektu – jauno aprūpētāju klubu, kur tiek sniegts atbalsts šādiem bērniem un jauniešiem. Satikt projekta autori uz Svanzija devās Jūza Kalve. Organizācija YMCA pirms gandrīz 200 gadiem tika izveidota kristīgo jauniešu atbalstam, taču mūsdienās tā ir starptautiska labdarības organizācija ar 12 000 nodaļām 120 valstīs. Svanzijas nodaļā jau 6 gadus strādā Egija Cinovska, un pateicoties viņai ir uzsākts jauno aprūpētāju klubs, kur tiek sniegts dažāda veida atbalsts tiem bērniem un jauniešiem vecumā no 8 līdz 18 gadiem, kuriem ģimenēs nākas aprūpēt citus. Ir jaunieši, kuriem palīdz saviem vecākiem vai palīdz saviem brāļiem vai māsām. Un māsai varbūt ir ļoti smagas medicīniskās problēmas, un viņi varbūt neguļ naktīs, viņi pavada naktis slimnīcās, viņi palīdz nodrošināt, ka tās zāles ir iedotas, un tas cilvēks izdzīvo varbūt to nakti. Un ja jūs padomājat, ka tas ir bērns, kuram varbūt ir 8 gadi, un tas ir, kas ir viņam prātā visu laiku, vai viņa māsa izdzīvo šonakt, vai viņa brālis izdzīvo šonakt, un ka viņa nākošajā rītā iet uz skolu, viņa nevar koncentrēties skolā. Varbūt viņa nokavēja skolu, un tas, protams, izraisa problēmas. Varbūt viņa nav izpildījuši savus mājas darbus, kurus atkal, protams, novadīs problēmās. Vai tas, ka viņiem nav pašiem laika priekš sevim, jo viņiem vienmēr ir jādomā par kādu citu. Un tāpēc šeit, kad viņi nāk uz mūsu organizāciju, viņiem ir iespēja būt bērniem. Viņiem ir iespēja izbaudīt lietas, ko viņi varbūt mājās nevar izbaudīt. Bērniem pieejama ne tikai dažāda veida palīdzība un izklaides, bet arī aparatūra videomateriāla veidošanai. Ēkā ir sava teātra zāle un sporta zāle, ir pat sava ierakstu studija. Ar mērķi atvieglot bērnu ikdienu ir izveidota speciāla jaunā aprūpētāja karte. Ja viņi iet uz skolu un viņi ir nokavējuši stundu vai nav izpildījuši mājas darbu, vai viņiem ir vajadzīgs telefons, jo telefons nav atļauts stundu laikā, vai viņiem vajag pazvanīt kādam, ka viņi parāda to karti un ka viņiem tas ir atļauts. Protams, ka mēs saprotam, ka tā karta nevar izmantot, lai uzrakstītu saviem draugiem vai darīt kaut ko tādu, bet tā karta ir tā, ka tu nevarēsi, tev nevajag katru dienu stāstīt, kas tev mājās notiek. Piemēram, tev ir mamma, kura nav pamatus māju pēdējos 3 gadus, viņai nav iespēja aiziet uz aptieku pēc zālēm, tad tu ar šo karti it kā varētu iet un dabūt tās zāles. Mēs saprotam, ka tu varbūt 8-gadīgs bērns, kurš iet pakaļ zālēm, kuras ir ļoti smagas zāles, un ja tu nepareizi iedos tās zāles, tad, diemžēl, var notikt ļoti smagas sekas. Bet ja mēs strādājam ar šiem bērniem, mēs arī saprotam, ka viņi to darīs šā vai tā. Papildus darbam ar bērniem un jauniešiem tiek apmācīti un certificēti profesionāļi no citām organizācijām. Es vienmēr esmu gribējis palīdzēt cilvēkiem, un īpaši jauniem cilvēkiem, jo tu zini, kā tu jūties, varbūt, ka tu biji jaunāks, un tev nebija tas cilvēks, kuram tu varēji pastāstīt šīs problēmas vai kādam, kuram tu varēji uzprasīt palīdzību. Un tāpēc es gribu būt tas cilvēks priekš citiem jauniem cilvēkiem, kuriem tas ir nepieciešams. Jūza Kalve, Latvijas televīzija no Svanzijas, Lielbritānijā.